Baltijas valstis un Polija gatavos deklarāciju par atbalstu Ukrainas uzņemšanai NATO. Par to šodien pēc tikšanās ar Igaunijas parlamenta spīkeru paziņoja Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns. Deklarācija taps saistībā ar Lietuvas galvaspilsētā Viļņā šovasar gaidāmo NATO samitu. Vairāk stāsta Odita Krenberga. Latvijas un Igaunijas parlamentu spīkeri tiekoties Rīgā pauda, cik ļoti nozīmīgi ir panākt Ukrainas uzņemšanu NATO un Eiropas Savienībā un vilka līdzības ar sajūtām, kādas savulaika bija pirms mūsu drošībai liktenīgi svarīgā NATO samita Prāgā. 20 years ago where Estonia and Latvia Pirms 20 gadiem, kad Latvija un arī Igaunija iestājās NATO, es arī tur biju klātesošs kā žurnālists. Un es atceros, ka toreiz notika pat demonstrācijas pret NATO paplašināšanos. Un arī mūsdienās joprojām dažbrīd pastāv viedoklis, ka NATO paplašināšanās nav vēlama. Mums ir skaidri jāparāda, ka NATO ir uz aizsardzību vērsta alianse. Un tā ir vissvarīgākā alianse, kas spēs mums pasargāt pret ļaunumu, jo visu interesēs ir lielāka un spēcīgāka alianse. Kas padarīs mūsu kontinentu arī drošāku. Spīkeri atzīst, ir jādara viss, lai Ukraina varētu pievienoties NATO, lai tā saņem nākotnes ceļu karti uz iestāšanos, un Baltijas valstis kopā ar Poliju intensīvi strādās pie vienotas vai sinhronizētas deklarācijas, kas būs ļoti skaidrs, tieši un uzstājīgs atbalsts Ukrainai, kas tā ir svarīgs arī pašapziņas uzturēšanai. Kopā ar Poliju mēs esam skaļa, spēcīga balss, kas aizstāv Ukrainas intereses un mēģina pārliecināt vai argumentēt vai diplomātiski piespiest arī citas valstis rīkoties pēc Baltijas un Polijas valstu piemēra. Tā mēs esam vienojušies arī ar Ukrainu. Man bija Latvijas un Igaunijas spīkeri apsprieda arī divpusējās attiecības un ir vienas prātas, ka abām valstīm būtu mazāk jāsacenšas, bet vairāk jākoncentrējas uz ieguvumiem, ko var sniegt sadarbības paplašināšana digitalizācijas jomā, enerģētikā, transporta attīstībā un citur. Odita Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.